Re, viss ēters ir te! Bet šonedēļ atkal varēja novērtēt Ķīnas lomu Krievijas karā ar Ukrainu apvienoto nāciju organizācijas ģenerālajā asamblejā. Tur 93 valstīm balsojot par, tika apturēta Krievijas dalība cilvēktiesību padomē. Ķīna balsoja pret. Daudz ekspertu uzskata, ja vien Ķīna gribētu, tā varētu ietekmēt Krieviju tā, ka tai nāktos beigt karu Ukrainā. Taču Ķīna cenšas turpināt izlikties neitrāli. Skaidro Odita Krenberga. Ķīnas nostāju tās ārlietu ministrs Vans Jī savam Ukrainas kolēģim Dmitro Kulibam šonedēļ skaidroja tēlaini, sakot, ka Ķīnas raksturā nav ugunsgrēka vērošana no malas, bet vēl mazāk eļļas pieliešana ugunī. Ķīna uzskata, risinājums jāmeklē sarunu ceļā. Ja pieņemsim, tomēr viss pagriežās tajā virzienā, ka Ukrainas spēki vienkārši, kā saka, padzena Krievijas kara pulks no savas teritorijas, un tomēr ir jābūt sarunām. Ar sarunām viss beidzās, jebkurš konflikts. Es domāju, ka šādā gadījumā noteikti, kad Ķīna arī varētu pieslēgties un tomēr arī, kā saka, virzīt uz to, lai tad notiek kaut kāda vienošanās un kaut kāda, teiksim, spriešana par to. Līdz šim Ķīna ir sniegusi humāno palīdzību Ukrainai, bet Krievijas armijas pastrādātās zvērības jau kara noziegumus nav nosodījusi. Ķīnas ārlietu ministrijas pārstāvis Zhao Lijian vien norādījis, ka ir jāpārbauda patiesība un incidenta iemesls, un ka visiem jāizvairās no nepamatotām apsūdzībām pirms izmeklēšanas pabeigšanas. Ķīna ir plecu pie pleca ar Krieviju informatīvajā karā. Ķīnas stingri kontrolētie mediji karu nesauc par karu, bet tikai par militāru operāciju un atkārto Krievijas propagandas stāstu, ka pie visa vainīgas Amerikas Savienotās valstis, jo tās ir pieļāvušas NATO paplašināšanos un ar to pamudinājušas Krieviju uzbrukt Ukrainai. Tas Ķīnas stāstījums, ka mums nepatīk NATO. Mums nepatīk ASV, ir nevis tāpēc, ka ASV vai NATO kaut ko dara tālu, bet tāpēc, ka pie mums tepat Indijas un Klusā okeāna teritorijā ASV veido jaunu drošības arhitektūru, kas ir vērsta pret Ķīnu, ja, kā Ķīna to uztver. Ķīna ir Krievijas lielākā tirdzniecības partnere un apjomi pēdējos gados ir ievērojami auguši. Ķīna ir arī pret Krievijai noteiktajām sankcijām. Tomēr Ķīnas ārlietu ministrija apgalvo, mēs nekādā veidā tīši necenšamies apiet sankcijas, ko Krievijai noteikuši amerikāņi un eiropieši. Gaidāms, ka Ķīnas atbalsts Krievijas ekonomikai pieaugs un par sekām pašā Krievijā jau uztraucas gan kara atbalstītāji, gan pretinieki. Viņiem sakrīt viedoklis vienā jautājumā. Viņi baidās par to, ka Ķīna izmantos Krievijas vājumu, sankcijas, kuras tiek uzliktas Krievijai, un par sīknaudu pārņems Krievijas uzņēmumus, Krievijas resursus. Mēs šo stāstu zinām jau, jā, tātad ķīnieši nāk. Tuvināšanās starp Krieviju un Ķīnu visvairāk notikusi tieši Putina un Xi Jinpinga laikā. Īsi pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā attiecības bija tik labas, kā abi līderi tās dēvē par tādām, kam nav robežu. Viens no iemesliem, kāpēc Ķīna nenostājas pret Krieviju, ir arī tas, kā ķīnieši uztver Putinu. Sabiedrība saskata līdzības starp priekšsēdētāju Xi un Putinu. Kad ir spēcīgas personības, spēcīgi politiķi, un arī tas, teiksim, tas darba stils, kā rīkojās gan viens, gan otrs, viņš ir arī salīdzināms. Un te patiesībā ļoti tomēr ir grūti nākt pie secinājuma, kādi notikumi, jeb kādi pavērsieni varētu pieņemsim, mudināt Xi Jinpingu runāt par to, kad ir jāpārtrauc tas konflikts. Kritizēt Putinu Ķīnai nozīmētu arī kritizēt pašiem savu līderi. Ķīna negrib Putina režīmu beigas, un Ķīnai ir izdevīga pašreizējā situācija, kad tā cenšas balansēt, nesabojājot attiecības ar rietumiem un nezaudējot rietumu tirgu, bet tāpat laikā saglabājot partnerību ar Krieviju. Odita Krenbega, Olafs Peršavics, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.